Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jesajas grāmatā 29. Nodaļā no 17. Līdz 24. Pantam. Vēl tikai mirklis, un Lebanons kļūs par auglīgu dārzu, un auglīgu dārzu turēs par mežu. Tajā dienā kurlie dzirdēs grāmatas vārdus, no miglas un tumsas raudzīsies aklo acis. Nelaimīgie priekā piepulcēsies kungam un nabaga ļaudis līksmos par Izraēlas svēto. Varmākas būs prom, vairs nebūs izsmējēju, iznīdēti būs visi, kas dara netaisnību, kas cilvēku apgriecina ar vārdiem, kas uzglūna vārtos tam, kas spriež tiesu un ar niekiem novērš taisno. Tādēļ kungs, kas izpirka Abrahāmu, tā saka Jēkaba namam. Tagad Jēkabs vairs nebūs kaunā. Nu viņa vaiks vairs nenobālēs. Kad viņš un viņa pēcnācēji ieraudzīs manu roku darbus pie sevis, tie svētīs manu vārdu. Tie svētīs Jēkaba svēto un bīsies Izraēla dieva. Tad maldu gari zināsies saprašanu un kurnētāji pieņems mācību. Tie ir svēto rakstu vārdi. No vienas puses, nu pat dzirdētais lasījums, ir tādi ļoti skaisti, iedrošinoši Bībeles apsolījumu vārdi. Vēl tikai mirklis un dzīve kļūs labāka. Lebanons kļūs par auglīgu dārzu, kurlie dzirdēs, aklie redzēs, nelaimīgie priecāsies, nabaga ļaudis līksmos, varmāks būs prom, nebūs vairs izsmējēju un to, kas dara netaisnību. Citiem vārdiem vēl mazliet un mēs piedzīvosim lielas pārmaiņas. Pārmaiņas uz labu. Vēlāk jaunajā derībā šo Dieva apsolījumu un tā piepildījumu sauks par labo vēsti, par evaņģēliju. Tajā pašā laikā, lai cik tas nebūtu dīvaini, vismaz man šos vārdus šajās dienās bija diezgan grūti lasīt un par tiem domāt. Jautāsiet droši vien, kāpēc? Pa galvu jaucās kaut kur citur dzirdētas līdzīgas noskaņas frāzes un apgalvojumi. Vēl tikai mirklis un dzīve kļūs labāka. Mums būs mazāki nodokļi un lielākas algas. Mums būs mazāka valsts pārvalde un pieejamāki medicīnas pakalpojumi. Nebūs vairs zagļu, čekistu un krāpnieku. Šādus solījumus droši vien varētu nosaukt par priekšvēlēšanu laika labo vēsti. Politisko partiju evaņģēliju. Un tā vien liekas, ka esošie un topošie politiķi uz brīdi ir kļuvuši daļrunīgāki pat par Bībeles praviešiem. Jā, to nevar nepamanīt, ka ik pa pāris gadiem mūsu valsti pārņem tāds kā solīšanas trakums, jeb kā pirms vairākiem gadiem izteicās kāds toreizējais politiķis, nu kā var nesolīt? Žēl tikai, ka vilšanās pēc tam katru reizi ir tik liela, ka ilgāku laiku gandrīz vai jebkurš solījums, ne tikai no politiķa puses, bet vispār, jebkurš solījums tiek uztverts ar neusticību un aizdomām. Vismaz man ir izjūta, ka tās vispārējās vilšanās un skepsis ietekmē cilvēki, aizvien biežāk arī Bībeles apsolījums ir gatavi vērtēt kā
utopiskus, neizpildāmus un tukšus. Jo esam taču pārliecinājušies atkal un atkal, ka solīts makā nekrīt. Ar ko tad šie solījumi atšķiras no tiem? Bet varbūt ir otrādi. Varbūt tas cikliskais solīšanas trakums ir apliecinājums tam, ka patiesībā cilvēks nekad nepārstāja cerēt, nekad nepārstāja sapņot par labāku dzīvi un ilgoties pēc pārmaiņām. Lai cik sāpināti un vīlušies mēs būtu katrā vēlēšanu starplaikā, mūsos mītošās cerības un ilgas iznīcināt nespēja nekas. Dum spiro spero, kamēr elpoju, ceru. Varbūt šī cilvēciskā īpašība un spēja vienkārši tiek ļaunprātīgi izmantot. Lūk, šo pirmo iespaidu rezultātā man bija diezgan ilgi jālauz galvu. Ar ko tad atšķiras? Partiju solījumi un Dieva apsolījumi. Vai tiešām tie metami pār vienu kārti? Vai cilvēkam būtu jādzīvo pēc principa, ja netic, tad netic nekam, ja tic, tad pilnīgi visam? Bet varbūt kaut kur ir saprātīga robeža. Redziet, tas, kas ir kopīgs visiem solījumiem un apsolījumiem, tā ir cerība. Visos gadījumos tiek aktualizēta cerība uz labāku dzīvi. Jeb, kā to izsaka manis bieži un daudzkārt piesauktais psihiatrs un jūdu rabīns Abrahams Tverskis, cilvēks vienmēr tiecas pretī mazākām ciešanām. Ja mēs kādreiz raugāmies uz kādu cilvēku un pirmajā mirklī neizprotam viņa rīcību vai nostāju, Tverskis saka, mums būtu tikai jāiedziļinās un jāierauga, no kā šis cilvēks cenšas izvairīties. Kas viņa prāts sagādā viņam ciešanas? Protams, to noskaidrot ir ļoti sarežģīti. Tāpēc, ka savus dziļākos pārdzīvojumus mēs lielākoties mēdzam paturēt pie sevis. Publiskai izvērtēšanai mēs parasti piemeklējam līdz cilvēkiem pieņemamākus argumentus, nekā ir mūsu īstie motīvi. No vienas puses tas nav nekas neparasts vai ārkārtējs. Katram cilvēkam, katram no mums ir sava, kā to dēvē Junga psiholoģijā, persona, tas ārējais, citiem rādāmais tēls, sava veida sociālā maska, aiz kuras paslēpt savu patieso seju. Tas tāpēc, ka mēs jau no agras bērnības esam pamanījuši atšķirību starp to, kas no mums tiek sagaidīts un kādi mēs esam patiesībā. Un tad, lai izdzīvotu, lai iekļautos, lai būtu citiem vēlami un pieņemami, mēs esam iemācījušies pielāgoties apkārtējo cilvēku gaidām un uzstādījumiem. Dažkārt tā, protams, ir vienkārši pieklājība. Ja kādam, piemēram, ir slikts noskaņojums un gribas visu slamāt, nu vai tad pārējiem būtu jācieš tāpēc? Un tā mēs mācāmies sevi apvaldīt, cenšoties paturēt savu slikto noskaņojumu pie sevis. Ārēji mēs smaidam, bet iekšā nav labi. Taču bieži vien neatbilstību starp mūsu iekšējo patieso stāvokli un sabiedrības uzstādījumiem, šo
Šo neatbilstību bieži vien pamatot var dēvēt par liekulību. Tas notiek situācijās, kad apkārtējiem stāstām to, ko viņi vēlas dzirdēt. Paši skaidri apzinādamies, ka mūsu iekšējie uzstādījumi un mērķi ir pavisam citādāki. Kā zinām, viena no visbiežākajām apsūdzībām, ko Jēzus uzstādīja savulaik sabiedrībai, bija tieši liekulība. Piemēram, viņš teica, ka tu dari žēlsirdības darbus, neliec savā priekšā tauri pūst, kā to dara liekuļi sinagogās un uz ielām, lai cilvēki tos godinātu. Lūk, kāds ir paveicis žēlsirdības darbu. Varētu domāt, viņam rūp nabadzīgie ļaudis. Viņš vēlas atvieglot viņu ciešanas. Bet nē, tas ir tikai tāds blakus efekts viņa rīcībai. Īstais, bet nepasacītais mērķis ir izrādīties līdz cilvēkiem, saņemt godu un uzslavas. Šāds cilvēks, lai arī viņam nabadzīgo ļaužu liktenes pēc būtības ir vienaldzīgs, tomēr tērē savus līdzekļus žēlsirdības darbam. Kāpēc? Viņš, tverska vārdiem runājot, tiecas pretī mazākām ciešanām, proti iztērēt savu naudu, bet iegūt līdz cilvēku uzslavu, viņam ir mazākas ciešanas, nekā varbūt paturēt savu naudu, bet līdz ar to neiegūt uzslavu. Dzīvot bez ārējiem goda apliecinājumiem šim cilvēkam sagādā lielas ciešanas. Un viņš dara visu, lai tās remdētu, lai no tām izvairītos. Acīm redzot, šī cilvēka pašcieņa, pašvērtība ir ārkārtīgi zema. Viņam nepārtraukti vajadzīgs ārēju uzslavu avots. Nu, to tad viņam arī sagādā viņa žēlsirdības darbi un to izbazūnēšana pa malu malām. Un tā nu iznāk, ka visur tur, kur izskan dažne dažādi solījumi, tur vienmēr ir klātesošas kādas cerības un izmisīgi centieni izvairīties no ciešanām. Lai cik atšķirīgas būtu cilvēku publiski paustās motivācijas, kaut ko solīt, kaut ko darīt, ik viens tādā veidā cer uz labāku dzīvi. Vispirms jau sev. Un ja paliks pāri, tad arī citiem. Manuprāt, to vienkārši der atcerēties. Katram cilvēkam ir sava sāpe, katrs meklē atvieglojumu. Lai to iegūtu, cilvēki ir gatavi, ja nepieciešams, kaut ko noklusēt, ja nepieciešams, kaut ko izpušķot, ja nepieciešams, kaut kur izlikties par beigtiem, ja nepieciešams, kaut kur kļūt hiperaktīvi. No kopējā viedokļa raugoties svarīgākais laikam ir, ka mēs visi kopā atrodam kādu līdzsvaru, kādas robežas, kur katra paša personīgā laime netiek kaldināta uz citu cilvēku rēķinu, maldinot, krāpjot, ļaunprātīgi izmantojot līdzcilvēkus. Jā, šajos laikos sola visi. Kā var nesolīt? Kopīgais, kā jau secinājām, partiju solījumiem un dieva apsolījumiem ir tā aktualizēta cerība. Neapmierinātība ar pašreizējo situāciju un ilgas pēc labākas dzīves. Taču ir arī fundamentāla atšķirība. Un tas ir jautājums par varu.
Piedodiet, bet deputātu kandidātiem, politiķiem, partijām vajag manu balsi. Kā mēs zinām, saskaņā ar Satversmi Latvijas Republikā vara pieder Latvijas tautai. Taču, lai savu varu varētu īstenot, vismaz daļa no tās man ir jāatdod, jādeleģē. Gan pašvaldību deputātiem, gan saimas deputātiem, kuri tad mūsu visu vārdā pieņems likumus un noteikumus, kā mums visiem kopā jādzīvo. Bet kam, lai savu varas daļu atdod? Kam? Un te nu sākas tā sacensība daļrunībā un solīšanā. Taču tā visa nebūtu, ja ne jautājums par varu. Jo redziet paši par sevi, kandidāti un politiķi ir tādi paši individi, kā mēs ik viens. Šajā valstī katrs ar savu balsi un savu varu. Taču vienā brīdī mēs viņiem atdodam daļu savas varas. Un katram no viņiem tās proporcionāli kļūst vairāk. Un te nu atkal jāatceras, ka cilvēki ir dažādi un vienlaikus tik līdzīgi dažkārt. Kāds varbūt ir varas kārs, viņu pievelk pati vara, iespēja to apzināties, iespēja to sajust. Viņam vienalga, kā viņš to realizēs, kādas sekas tam būs, viņa slēptais mērķis ir sajust varu. Tas dīvainā veidā mazina viņa subjektīvās ciešanas. Kādam citam varbūt ir personīgās dzīves uzlabošanas plāni. Viņam publiski deleģētā vara ir veids, kā gūt sev un saviem ģimenes locekļiem kādu labumu. Visu savu darbību viņš pakārto tikai šim mērķim. Tiklīdz kā konkrētā situācija nenāk par labu viņam pašam, viņš zaudē interesi, kļūst apātisks un vienaldzīgs. Vēl kādam, un es ceru, ka tādu ir pietiekam daudz, iegūtā vara ir instruments, lai profesionāli strādātu un uzlabotu valsts kopīgo vispārējo stāvokli cerībā, ka tādējādi uzlabosies arī viņa kā individa dzīves kvalitāte. Atšķirt šos cilvēkus varētu būt pagrūti. Kā jau konstatējām, savus slēptos mērķus un motīvus mēs labprātāk paturam pie sevis. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka atdot daļu savas varas citiem ir tikpat liela atbildība un smags darbs, kā šo varu paņemt un pēc tam īstenot. Tikpat liela atbildība. Un gan pret vienu, gan pret otru ir jāizturas ar vislielāko nopietnību. Mums jāmācās būt kritiskiem gan pret tiem, kuri šo varu no mums paņem, vēlas paņemt, gan pret tiem, kuri šo varu atdod, tātad pret sevi, arī kritiskiem. Un kā mēs to labi zinām, tas viss neapšaubāmi prasa spēku, laiku, ieguldījumu, un ļoti bieži nenotiek tā, kā vajadzētu, ļoti bieži esam neapmierināti ar dzīvi un sevi, un ļoti bieži ilgojamies pēc pārmaiņām, kuras paši nemaz nespējam īstenot. Tādos brīžos ir labi atcerēties Dieva apsolījumus. Vēl tikai mirklis. Un dzīve kļūs labāka. Lebanons kļūs par auglīgu dārzu.
kurlie dzirdēs, aklie redzēs, nelaimīgie priecāsies, nabaga ļaudis līksmos, varmākas būs prom, nebūs vairs izsmējēji un to, kas dara netaisnību. Ar ko šie apsolījumi atšķiras no priekšvēlēšanas solījumiem? Dievam nevajag mūsu balsi. Viņam nevajag, lai mēs atdotu, deleģētu viņam savu varu. Kā apustuls Pāvils savulaik pareizi aizrādīja, viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Dieva apsolījumi nav barteris, tas nav tirgus vai darījums. Pretēji varbūt politiskam procesam, kurā mana rīcības spēja mazinās, jo es savu varu atdodu kādam citam, Dieva apsolījumi un iedrošinājumi cilvēka rīcības spēju paaugstina. Dievs saka, būs pārmaiņas. Dzīve kļūs labāka. Kopumā. Visiem. Ciešana būs mazāka. Jo tev cilvēki ir dota spēja un iespēja veidot labāku dzīvi un pasauli. Jā, šie apsolījumi ir ļoti seni. Jā, mēs lasām psalmos, Dievam viena diena ir tas pats, kas cilvēkam tūkstošs gadi. Taču labā ziņa ir tā, ka Dieva apsolījumi nav tukši, neizpildāmi vai utopiski. Tie ir neatceļami. Tie nav atkarīgi no vēlēšanu cikliem un cilvēku ambīcijām. Tie aizvien liek raudzīties uz priekšu. Dieva apsolījumi mūs iedrošina. Dzīvot, darboties, neapstāties, nepadoties. Es nezinu, vai taisnība, bet Čārlīs Čaplins esot sacījis, vāra ir nepieciešama tikai tādēļ, lai izdarītu ko postošu un kaitīgu. Lai paveiktu visu, ko citu, pietiek ar mīlestību. Un mums patiešām ir pietiekam daudz mīlestības, izdomas un spēju veidot labāku dzīvi un pasauli. Ik dienas, ik mirkli. Āmen.